Vīriešu matu salons Chop Chop oriģināli nāk no Maskavas un pēc viena no tā vadītāja jaunā un drosmīgā Vladimira pārcelšanos uz Latviju arī šeit izlēmuši atvērt savu filiālu. Salons paredzēts stiprā dzimuma pārstāvjiem, ko lieliski ilustrē Vladimira apņēmību pārcelties uz jaunu valsti un sākot no pašiem pamatiem izveidot šeit biznesu. To, ka salons paredzēts vīriešu mērķa auditorijai, vēl jo vairāk nostiprina tā latviešu dizaineris veidotais interjera dizains, kurš ieturēts ļoti vīrišķīgā moderni retro stilā, kas dod ļoti lielu ieguldījumu salonu kopējā atmosfērā, ko lieliski papildina piedāvājumā esošā kafija un jēgermeisters. Papildus matus griešanai un veidošanai salons piedāva arī bārdas kopšanu un ar to saistīto līdzekļu tirdzniecību. Jāsaka, ka salons ikvienam tā apmeklētājam palīdzēs atrast vispiemērotākos stila risinājums, atbilstošs jebkurai situācijai. Salona vadītājs pats stāsta, ka klienti ir aizviesojušies, nākamajā reizē bieži vien ņem līdzi arī savus dēlus, kur salona profesionālo frizieru izpildījumā iegūst reizēm pat pirmo savu pat tiešām vīrišķīgo matu griezumu.